ir bingo! Labrīt, nu jau oktobra priekšpēdējā svētdienā. Kad, kā redzu, Armands ir devies kaut kur tālumā, nedaudz tā ievilgt elpu un atstājis šo studiju mūsu pārziņā. Labrīt, Nora! Labrīt, dārgie superbingo spēlētāji un skatītāji! Bet zini, Nora, man tas pat ļoti patīk, jo man šķiet, ka tā ir iespēja mums ar tevi vēlreiz atgādināt visiem, ka oktobrim uz papēžiem min jau novembris, un novembris ir mūsu valsts svētku mēnesis, kuru mēs tradicionāli atzīmēsim ar lielo, grandiozo svētku laimestu. Jā, Latvijas 101. Dzimšanas dienai par godu mēs iepriecināsim visus 100-gadus loterijas papildspēles spēlētājus, dodot iespēju 16. novembrī šeit studijā starp četriem šīs papildspēles spēlētājiem sadalīt 100 000 eiro. Jā, tas nozīmē to, ka ja jums ir kāda nelaimējusi 100-gadus loterijas biļete, tad nemetiet to ārā, bet reģistrējiet mājaslapā www.latlato.lv. Un jau sākot ar šodienu, mēs sāksim noskaidrot tos laimīgos, kur tad piedalīsies īpašajā svētku izlozē, un šodien noskaidrosim, kurš ir tas pirmais. Jā, kā arī atgādinu, ka mēs vēl aizvien turpinām iepriecināt papildspēles bagātus dalībniekus, un tiem, kuri savas nelaimējušās biļetes ir reģistrējuši Latvijas Loto mājaslapā, ir iespēja pretendēt uz 500 un 1000 eiro naudas laimestiem. Jā, un atgādināsim, ka, lai jūs nemulsinātu, ka iespējamais laimestu skaits ir mainīgs, un tas ir atkarīgs no tā, cik te daudz biļešu ir iegādāts. Tieši tā, un šodien sadalījums būs sekojošs. 3 dalībnieki katrs saņems 500 eiro, bet 8 katrs 1000 eiro naudas laimestus. Bet laimētāju vārdus un uzvārdus mēs paziņosim raidījuma laikā, turklāt divos atsevišķos blokos, tāpēc esiet īpaši vērīgi. Jā, un vēl mums ir kāds jaunums saistībā ar autorijas riska moments komplektiem, tā ka spicējiet noteikti arī jau straidījuma gaitā saistībā ar šo, bet vēl mums noteikti jānoskaidro, vai šodien kāds laimēs super bingo. Nu, ar atgādiņu, kāds ir šī rīta uzkrājums? Nu, jāsaka, ka diezgan apaļīgs. Lielais super bingo uzkrājums šonedēļ ir 210 000 eiro, un to šajā rītā izspēlēsim līdz 40. robežbumbiņai. Jā, bet kā ieras, sāksim mēs ar Lototronu un pirmajām 10 bumbiņām. Lai visiem veicas! Vēlam veiksmi visiem šīs dienas spēlētājiem un atklājam pirmo Lototronu kārtu. 54. 68. Šī rīta super bingo uzkrājums, kā jau minējām, 210 000 eiro un robežbumbiņa 40. 57. 27. Mēģināsim noskaidrot, vai kādam šodien izdosies laimēt super bingo. 12. 37. 6 skaitļi šobrīd ir atminēti. 32 spēlētājiem tas ir izdevies. 13. 67. 8 skaitļi, 2 spēlētāji līderos. 41. Un šīs Lototronu kārtas noslēdzošā bumbiņa. 58. Pirmās 10 bumbiņas esam atminējuši. Šobrīd 9 atminēti skaitļi un 3 līderi. Dodamies spēlēt pirmā autorijas spēle, modas spēle. Pirmā autorijas spēle, modas spēle un pirmais zināmais spēlētājs Dagnis Miruškins. Pie mums ciemos ieradies. Labrīt, Dagni! Labrīt. Dagni, no kurienes ciemos esat? Salcgrīvu. Salcgrīvu. Vai iepriekšējā reizē redzējāt un skatījāties to raidījumu, kurā nosaucām jūsu vārdu uzvārdu? Jā. Cik komplekti bija sūtīt? Viens. Un tas viens izrādījies laimīgais. Līdz tam esat pabijis super bingo studijā vai šī ir pirmā reize? Trešā. Trešā. Trīs lietas laimīgas lietas? Cerēsim. Mēs cerēsim, bet mums noteikti ir vajadzīgs vēl viens spēlētājs, Nora Lūdzu. Kurš tas būs? Jā, un šajā rītā uz modes spēli. Mūsu pirmo auditorijas spēli. Mīļi aicinām auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru. 16. Numur 16 pievienojas mums Ivetā Kondriacieva no Aizkraukles.
Labrīt, Iveta! Nu, tad uzspēlēsim. Un uzspēlēsim mēs šo spēli divās kārtās. Pirmās kārtas ietvaros noskaidrosim par kādiem naudas lēmstiem, tad jūs šajā rītā cīnīsieties un kāds būs jūsu īpašais modas simbols. Sāksim mēs, Dagne, ar jums. Lūdzu, astoņas izvēles augšējā rindā ir jūsu rīcībā. Un 500 eiro tiek pieteikti spēlē no Dagņa puses. Un savukārt īpašais modas simbols šajā rītā ir kaklasaite. Iveta, tagad tieši tāds pats gājiens arī jums augšējā rindā. No 400 līdz pat 9000 eiro atklāts tiek 700 eiro naudas simbols. Un savukārt modas spēles īpašais simbols šajā rītā Ivetai ir poga. Lūdzu, nāciet tepat. Nu, esam gatavi tad uzspēlēt. Spēles otrā kārta tad lai sāks. Atvērt trīs vienādas modes simbols neizklausās pārāk sarežģīti, bet izdarīt to pirmajam. Tas ir modes spēles lielākais izaicinājums, kurā metīsies to daļa arī jau pirmais zināmais spēlētājs Dagnis. Labrīt! Esam saskaņojušies tādās melnos toņos, vai tā ir arī jūsu mīļākā krāsa jūsu garderobē? Jā. Melnā krāsa. Bet nu ceram, ka tas uz to pozitīvo. Jums nes veiksmi? Jā. Parasti. Nu cerēsim, ka šodien šī krāsa nesīs veiksmi, to arī novēlam pretiniekiem. Varbūt mums Iveta tāda vairāk baltā, varbūt baltais pret melno, bet nu redzēsim, lai veicas abiem, bet tā kā jūs, Dagnī, pieteicāt spēlē mazāku naudas lēmestu, aicinu arī jūs atklāt šī rīta modas spēli. Un mēs iesākam modas spēli ar modas simbolu zeķi. Mēs, Iveta, ar krāsainību un pozitīvismu arī metamies iekšā spēlē. Otrais spēles laukums jūsu rīcībā un tad arī jūsu pirmā izvēle un pirmais atklātais modas simbols. Lūdzu. Un mūsu pirmais modas simbols atklātais ir kleita. Jā, taču modas spēle ir pašā sākumā. Vēl nekas nav prognozējams, tāpēc mums jāizdara otrais gājiens, lai spēle kļūtu nedaudz skaidrāka. Un mēs atveram otro reizi modas simbolu zeķi. Tas ir ļoti labs sākums. Jā, Iveta, vajadzētu nedaudz iespringt, ja mēs gribam izlīdzināt spēli. Jūsu nākamā izvēle, vai izdosies atvērt kleitu? Burvīgi! Otro reizi atveram modas simbolu kleita. 2-2. Nu, brīnišķīgs tāds tandēms. Laba saspēle, intrigu jūs protat turēt spēlētāji. Nu, skatāvies, ko tad mums nes trešais gājiens. Aiziet! Un mēs atveram pirmo reizi gan, bet toties pretinieku modas simbolu pogu. Arī tas ir neslikti. Jā, nu, mums ir tā iespēja dot atvērt ar trešo gājienu, trešo reizi modas simbolu kleita. Tas ir iespējams un tā ir bijis. Iveta, vai jums izdosies atkārtot un ar trim gājieniem kļūt par spēles uzvarētāju? Labi, mēs sakojam mūsu pretinieku paraugam un atveram modas simbolu poga pirmo reizi. Jā, nu tā taktika sakot pa pēdām varbūt laba, varbūt slikta, bet galu galā svarīgi, kurš pirmais atvērs trīs vienādas modas simbolus. Dagnis arī māja ar galvu, viņam spēles noteikumi ir zināmi. Atliek izdarīt ceturto gājienu, atverot pirmo reizi modas simbolu kleitu. Bet man ļoti patīk Dagnis ejas izteiksme. Nevainīgi, neko nevar saprast, kas tur notiek. Labi, Iveta, nu tad skatamies un spēlējam tālāk. Vai izdosies tagad atrast varbūt to kleitu mums tik ļoti nepieciešamo, vai arī dubultot modas simbolu pogu? Mēs pieskām jaunu modu simbolu kaklasaiti. Jā, nu spēle turpinās. Vēl aizvien man šķiet tikpat neprognozējumi, kā gandrīz pašā sākumā pēc pirmā gājiena. Nu, Dagni, rādiet, ko nesīs jūsu piektais gājiens modas spēlē. Un mēs atveram otro reizi modas simbolu pogu, nu tas mūs pietuvina uzvarai. Tās ir labās ziņas. Jā, tas varbūt arī viņas pietuvina uzvarai, bet mums joprojām ir dota iespēja kļūt par spēles uzvarētājām. Tikai jāatrod joprojām tas viens modas simbols kleita. Iveta, lūdzu, jūsu nākamā izvēle un mēs arī dubultojam modas simbolu pogu. Jā, nu te laikam... Nu, tieši trāpīts tas, ko es teicu šīs spēles sākumā, ka atvērt trīs vienādas varbūt arī te nebūs nebūtu tik sarežģīti, jo abiem dalībniekiem jau ir divi dubultoti, bet atvērt pirmajam. Nu jā, tas ir uzdevums, Dagni. Cerams, ka jums to izdosies izpildīt. Un mēs atveram pirmo reizi modas simbolu kaklasaiti, mūsu pašu modas simbolu. Jā, nu ir jau, Iveta, labi skatīties, ko dara pretinieks un atkārtot tieši tev pašu, bet varbūt šajā reizē nu, mēs tomēr varam mēģināt. Mums ir labas iespējas, nu, tāpat patiesībā kā mūsu pretiniekiem. Divi modas simboli pa divām reizēm ir atklāti. Jautājums ir tikai, kurš slēps tas trešais mums tik vajadzīgs. Vai nu trešā poga, vai nu trešā kleita. Es turu īkšķus. Labi, es vēl turēšu īkšķus.
Nu tā, jā, auditorija šeit tā nosmīd, smējas, bet īstenībā man šķiet, ka Dagni, jums tāds vajadzētu būt satraukumam. Lai ja arī nemanāms, tad es esmu pārliecināta, ka ir, bet to lieciet malā ar vēsprātu izdariet nākamo gājienu. Un mēs atveram modes simbolu zeķi un kļūstam par modes spēles uzvarētājiem. Gara spēle, interesanta spēle, intriģējoša spēle, bet šajā reizē gan mums mazāk paveicās nekā pretiniekiem. Otrā vieta 350 eiro, Iveta godam nopelnīt, saku lielu paldies par spēli un lai veicas arī turpmāk, gaidīsim ciemos! Jā, Dagna, bet nu spēles noteikumi paredz, ka līdz ar uzvarētāja status iegūšanu ir jāizdara arī izvēle. Izvēle par to ņemt naudas lēmas vai tomēr doties uz finālu? Fināls. Uz finālu! Jūs esat riskētājs! Ar to arī sveicam, prieks! Dodieties noteikti gatavoties! Jā, savukārt 500 eiro kādam no autorijas spēlētājiem, kur arī noteikti ir priecīgi, un viens īpaši priecīgs būs saņemot šo naudas summu, bet mums ir jānoskaidro, kurš tad nākam nedēļu uzspēlēs modes spēli Norlūdzu. Jā, un esam saņēmuši 2914 iesūtītus komplektus, diezgan daudz. Tas ir arī jūtams. Un, lai nonāktu šeit pie mums modes spēlē, jums jāiesūt tāds komplekts, kādu pašlaik redzēt savos TV ekrānos. Un nākamdēļ, mīļi, gaidīsim Rutu Gleglu. Sveicam, bet mēs turpinām ar nākamajām 10 lototrona bumbiņām. Nu, skatīsimies, cik tad līderiem pēc šīs kārtas izdosies izvirzīties augšgalā. 65. Šobrīd 10 atminēti skaitļi un vienam spēlētājam tas ir izdevies. 60. Trīsdesmit viens. Septiņdesmit pieci. 210 000 eiro. Šī rīta Super Bingo uzkrājums. 45. 34. 16 atminētas bumbiņas, 11 skaitļi. 64. 7 līderi. 10. 22. Un mums ir pirmais centrs izskritis un lēmētājs skaits 4. Apsveicam! 56. Otro kārtu noslēdzam ar 13 atminētiem skaitļiem un 6 līderiem. Sāksim mūsu otro auditorijas spēles sapņu spēli. Jāatgādin, ka, kā jau minējām raidījuma sākumā, mūsu kolēģis Armands ir devies tādām pelnītā atpūtā uz ārzemēm. Ar mani kopā ir Linda Kravelīla, to spēlētāja. Labrīt! Linda, sakiet, vai jūsu sapņu krātuvītē glabājas kāds tāds īpašs galamērķis, uz kuriem jūs vēlētos aizceļot? Jā. Atklāsiet kurp? Nē. Lai paliek noslēpums. Jā. Bet nu katrā ziņā jāsaka, ka jūs noteikti esat pareizajā vietā, lai piepildītu šo galamērķi. Un jāsaka, ka nu, šo galamērķi vairāk piepildīt jums palīdzēs spēles otrā daļa, kurā tad jūs arī varēsiet uzgriezt savu laimestu. Bet pašlaik mēs vēl atrodamies sapņu spēles pirmajā daļā, kas paredz, ka mums jānoskaidro pretinieks, ar ko tad Linda šajā rītā griezīs sapņu spēles iekārtu. Līta. To mēs tūdaļ arī izdarīsim un noskaidrosim, kurš tad dāmām pievienosies pie spēles iekārtas. Un šajā rītā mēs aicinām sapņu ratu iegriezt spēlētāju ar kārtas numuru 5. Ar kārtas numuru 5, un tā ir Elita Sevruka no Liepājas. Brīnišķīgi, labrīt! Prieks jūs sveikt sapņu spēlē! Un turpinot ceļojumu tēmu, jāpačurks, ka arī man pavisam drīzumā ir plānots doties uz kādu nelielu jauku galamērķi, un to es jau ļoti, ļoti nevaru sagaidīt. Labrīt, Elita! Labrīt. Kas ir tas, ko jūs ļoti, ļoti nevarat sagaidīt? Nu, gribētos laimestu, spēlēju ilgi un gribās
Pašu lielāko. Cik ilgi spēlējāt? No pašiem sākumiem. Tātad 17. Bet pirmo reizi esmu studijā pa šitiem gadiem. Brīnišķīgi. Nu, ar to jau es jūs apsveicu. Paldies. Tas brīdis ir pienācis un arī jūsu brīdis pienāks iegriezt sāpņu spēles iekārtu. Bet vispirms, kā jau noteikumi paredz, Linda, jums ir jāizdara pirmais sāpņu spēles iekārtas iegrieziens. Tātad vēlam veiksmi. Paldies. Ar spēku vai maigi, tā ir jūsu izvēle, un iegrieziet droši sapņu spēles iekārtu. Un noteikti atgādināšu, ka uz sapņu spēles iekārts ir 20 dažādi naudas sektori, naudas lēmastu intervālā no 300 līdz 15 tūkstošiem eiro. Bet, Linda, šajā rītā mēs jūs varam sveikt ar 650 eiro lielu lēmastu. Sveicam, bet sapņu spēles noteikumi paredz, ka mēs nevaram, Linda, jūs apsveikt vēl ar pirmo vietu, jo to mēs nezinām, jo arī otrajam dalīniekam, Elita, jums arī ir jāizdara. Savs lielais laimes veiksmes iegrieziens, vēlu veiksmi, lūdzu droši to arī dariet. Un arī, protams, spēles noteikumi paredz, ka sapņu spēles iekārtē ir jāveic viens pilns apgrieziens. Ar to, Elita, viss kārtībā, tas ir veikts, un šajā rītā jūs varam sveikt. Ar 950 eiro lielu laimestu. Lielas paldies. Jā, nu, lūk, tātad, jā, spēles uzvarētājs mums ir noskaidrots. Linda, paldies jums par dalību. Prieks uzspēlēt. Brauciet rāpiem. Paldies. Bet, Elita, mums ir noskaidrots sami spēles uzvarētājs, bet vai tas nozīmē, ka mums ir noskaidrots arī finālists? Jā, mums ir noskaidrots finālists. Turklāt otrais finālists jau šeit paldies. Sirsnīgi sveiki. Tātad nu šī pirmā reize laikam bijusi veiksmīga. Redzēsim, kā jums veiksies finālā. Cerēšu. Droši dodieties gatavoties. Nu, ko 950 eiro kādam no auditorijas vidus. Un, nu, turpinot to ceļojumu tēmu, redz, ka sapņu spēle arī var aizvest līdz jaukiem laimestiem tāda galamērķu formātā vai arī kļūt par pagriezienu punktu ceļojumā uz lielo finālu. Bet jau nākamā nedēļa. Kādam būs jāveic ceļojums arī uz Super Bingo studiju? Ligita, kurš kura tā būs un gal galā no kuras Latvijas puses viņš ceļos vai viņa? Jā, nu mēģināsim noskaidrot to, kurš vai kura tā būs, mēs noteikti uznāsim, no kuras puses Latvijas. Nu, ja vien šis konkrētais spēlētājs būs pierakstījis šo te vietu arī klāt savā komplektiņā. Bet 2075 iesūtīti komplekti mums ir šonedēļ uz sapņu spēli. Un tas viens laimīgais, ar kuru mēs tiksimies. Pēc nedēļas būs spēlētājs Rita Trukšāne no Ventspils. Jā, Rita Trukšāne no Ventspils. Sirsnīgi sveicam un gaidīsim ierodamies ciemos pēc nedēļas. Bet tagad gan turpināsim ar Lototronu un nākamajām 10 Lototronu bumbiņām. Nu, skatīsimies, kur mūs aizvedīs trešā Lototrona kārta. 3. Iespējams, tuvāk Super Bingo uzkrājumam kādu no spēlētājiem. Šobrīd 14 atminēti skaitļi. 7. Diviem spēlētājiem tas ir izdevies. Piecdesmit pieci. Četrdesmit. Atgādinu, ka šīs nedēļas un šīs dienas robežbumbiņa mums ir 40. 38. 70. Pagaidām vienam spēlētājam. 23. Nu jau diviem spēlētājiem ir izdevies atminēt 15 skaitļus. 73. Četri. Lototrona trešā kārta noslēgusies, 16 atminēti skaitļi un 6 līderi. Nu, ļoti labs pieteikums ceļā uz Super Bingo. Trešā autorija spēle – Riska moments. Un kopā ar mani jau šī spēle zināmais dalībnieks Aivis Klīve no Rīgas. Labrīt, Aivi! Labrīt. Prieks jūs redzēt šeit Super Bingo studijā. Cik noprotu, ne pirmo reizi, vai ne? Ne, ir gadījies būt. Ir gadījies, bet kā veicās līdz šim? Tā.
Pagājušajā nedēļā jūs bijat iesūtījis savu komplektu, kas bija sakomplektēts internetā. Vai mēdzat arī tomēr noaiziet uz kādu veikaliņu nopirkt kādu biļetīti vai kvīti? Nē, lielākoties. Internetā. Ērtāk? Vienkāršāk? Jā. Lieliski. Nu, izvēles iespējas ir, katrs piemeklē sev to ērtāko variantu vai ne, bet Nora, kurš mums pievienosies šajā spēlē? Jā, un uz riska momentu šajā svētdienas rītā mīļi aicināsim auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru, kuru tūdēļ dzirdēsiet. Un tas ir numur 26. Numur 26 Juris Šrems no Salacu Grīvas mums pievienojas. Nu, interesanta spēle būs ar diviem kungiem. Kā šķiet, kurš uzvarēs? Kad jau redzēs. Labrīt! Prieks arī jūs šeit Labrīt. Redzēt. Nu, uzspēlēsim mēs kārtīgu kungu spēli. Riska moments. Šīs autorijas spēles atslēgsvārds ir izvēle. Jo tieši izvēle par to, vai spēli konkrētā brīdī turpināt vai pārtraukt, bieži vien var aizvest spēlētāju, nu, vai nu pie veiksmes, vai nu pie nedaudz mazākas veiksmes. Jura kungs, labrīt! Prieks jūs sveikt riska momentu spēlēt. Vērojot citus spēlētājus šajā riskantajā spēlē, nu, ko jūs esat novērojis? Labāk spēlēt ar prātu vai ar sirdsbalsi šo spēli? Ar prātu. Tikai un vienīgi. Jā. Nekādas emocijas. Labi, tad tā būs jūsu taktika. Ļoti novēlētā arī rezultējas. Arī pretiniekiem novēlam veiksmi. Nezinu, kāda būs jūsu taktika. Došiem, ka mēs mēģināsim vienkārši atbildēt jautājumu, riskēt vai neriskēt, vai ne. Šis jautājums mūsu prātos parādās dažādākajos jomās, lai atrisinātu dažādas jautājumas. Bet, nu, es nezinu, riska moments, manuprāt, aicina riskēt, bet Aivi, tas viss atkarīgs no jums. Kādu izvēli izdarīsiet, tā arī būs. Un aicināšu izdarīt pirmo izvēli no apakšējās rindas. Visas baltās aizklātās durtiņas jūsu rīcībā un noskaidrosim startu summu. Tie ir apaļi 200 eiro. Jā, Juri, arī jums jāatklāj sava startu summa. Un mēs sākām spēli ar 351. Gājiens un jau vairāk. Labi. Nu tad tagad tas īstais risks arī sākas. Otrais gājiens – riskēt vai neriskēt? Protams, ka riskēt un ļoti labi. 550 eiro mums ir pēc diviem gājieniem. Aivim? Jā, Juri, arī mums ir laiks izdarīt otro gājienu. Apdomājieties. Un mēs pievienojam savam laimestam 140 eiro, tādējādi mums pēc otrā gājienā jau 490 eiro. Jā, droši vien ir vērts arī atgādināt spēlētājiem to, ka jūs jebkurā brīdī varat teikt stop, ja jums ir tāda vēlma un jums šķiet, ka šī summa ir pietiekama, tad droši. Bet, Aivi, jums trīs gājieni vēl ir, varat droši izmantot un, ja esat gatavs, tad arī trešo tagad. Ļoti labi mums pagaidām sokas. 1050 eiro. Būs par ko jau padomāt. Jā, Juri, bet nu, jāliek lietā jūsu asais prāts. Ko tas saka? Kādu lēmumu pieņemt? Un mēs trešajā gājienā noslīdam uz jaunas starta summas 170 eiro. Aivi, nu nevelti, vai ne? Tas jautājums riskēt vai neriskēt kaut kur grosu pa galvu, jo 1050 eiro pēc trīs gājieniem ir ļoti labs rezultāts, un te noteikti ir vērts nedaudz padomāt. Skaidrs, ka mūsu pretniekiem ir divi gājieni, un tās iespējas var būt visdažādākās, un viņi var mūs pārsteigt un pārspēt. Jautājums ir, vai jūs esat gatavi teikt stop? Stop. Un mēs tiešām liekam nos divas gājienas? Jā. Mēs apstājāmies pie 1050 eiro un skatīsimies, kā veiksies mūsu pretiniekiem. Jā, Juri, nu, ko saka jūs loģiskā? Spēlē. Spēlēsim. Mums ir vēl divi gājieni un jūs izmantojat arī savu ceturto gājienu. Nu, ļoti jauki sareizinām savu summu ar divi, tādējādi 340 eiro. Mums pašlaik pēc ceturtā gājiena un ir vēl piektais. Nu, daram. Jā. Daram, riskējam un daram. Oi. Un piektajā gājienā laimestu dalām ar 3, tādējādi pabeidzam spēli ar 113 eiro. Jā, Juri, nu, riska moments mums ir noslēdzies otrā vieta, un lai arī uz naudas plāksnes mēs redzam 113 eiro laimestu, taču patiesībā jūsu laimests kopējais ir 233 eiro, jo jums pienāks arī auditorijas bonus laimest 120 eiro apmērā. Ar to arī apsveicam. Paldies par spēli! Jā, nu, Aivi, man šķiet, ka izdarīt jau pirmo izvēli par to, ko darīt, apstāties vai turpināt spēli, nebija viegli, bet tagad droši vien ir vēl grūtāk. Vai Nē. Tomēr jūs jau zināt, kāda ir atdot? 1050 eiro vai tomēr trešā fināla vietiek aizpildīt?
Lai veicas, trešais fināls mums ir noskaidrots. Nu, tad skatīsimies. Bet savukārt 1050 eiro kādam no mūsu autori spēlētājiem. Bet atcerieties, raidījuma sākumā es jums minēju, ka mums ir kāds jaunums saistībā ar autorijas riska moments komplektiem. Tad nu klausāties. Jaunums ir tāds, ka turmāk jūs varēsiet iesūtīt divus dažādus komplektus. Un tas nozīmē to, ka spēkā ir gan līčinējis, kas sastāv no nelaimējuša super bingo kvīts ar vismaz diviem spēles variantiem. Un piecām momentu loterijas moments biļetēm, un jūs varat iesūtīt arī citu komplektu, un tas sastāv no nelaimējuša super bingo kvīts ar vismaz vienu spēles variantu, un klāt jāpievieno vienu nelaimējusi momentu loterijas piķis biļetē un divas nelaimējuša momentu loterijas kačing biļetes. Ja jums patīk šīs te momentu loterijas, tad lūk, tām ir arī tāds turpmāks izmantojums, un varat iesūtīt divu veidu komplekts. Bet tagad, Nora, lūdzu, noskaidrosim, kurš tad mums pievienosies pēc nedēļas. Riska moments autori spēlē. Jā, un esam saņēmuši 1617 iesūtītas komplektus uz šo nedēļu. Un, lai jūs piedalītos riska moments spēlē, lieciet aiz ausi tas minētos jaunumus un iesūtiet tādu komplektu, kādu pašlaik redziet savos TV ekrānos. Bet jau pēc nedēļas uz riska moments spēli šeit pie mums studijā. Mīļi gaidīsim Ināru Lemšu no Rīgas. Mīļi sveicām Ināru, bet nu gan laiks noskaidrot simtgades loterijas papildspēles nākamos spēlētājus. Jā, paldies, Nora, un atgādinu, ka mēs simtgades loterijas papildspēles šeit Super Bingo studijā izspēlējam katru otro nedēļu. Un tūdai pat es nosaukšu tos divus laimīgos, kuri pievienosies jau mūsu zināmajām dalībniecēm, Laurai Vasiļevskai un Annijai Freimanai. Un laimīgie ir Ruta Vertele un Kārlis Krūmiņš. Sirsnīgi sveicam laimīgos un aicināsim jūsu Super Bingo studiju ierasties jau 26. oktobrī, kad kā ierasts jūs savā starpā sadalīsiet 10 000 eiro. Bet tagad gan pirmo reizi mēs noskaidrosim pirmo īpašās simtgades loterijas papildspēles dalībnieku. Un pirmais svētku izlozes dalībnieks ir Miks Gabrāns. Simtgades loterijas īpašā papildspēle norisināsies 16. novembrī un četri spēlētāji tās ietvaros sadalīs 100 000 eiro. Gaidīsim ar nepacietību, bet ja arī jums ir kāda nelaimējusi simtgades loterijas momentu loterijas biļete, tad nemetiet to ārā, bet redziet mājaslapā www.latloto.lv. Bet tagad gan neliela atpūta reklāmas pauze. Super bingo! Super bingo! Labrīt, mīļie Super bingo skatītāji! Kamēr oktobrs turpina piepildīt dabu ar daudz un dažādām košām krāsām, mēs šeit Super bingo studijā vēl aizvien turpinām savus spēlētājus iepriecināt ar pozitīvām emocijām. Un jāsaka, ka šajā rītā pavisam noteikti tās ir izjutuši visi trīs mūsu auditorijas spēļu uzvarētāji. Gan modas spēles uzvarētājs Dagnis, gan sapņu spēles uzvarētāja Elita, kā arī riska moments uzvarētājs Aivis, jo visi trīs kā viens nolēma doties uz lielo finālu. Tādējādi ar viņiem mēs tiksimies arī jau raidījuma turpinājumā un pašlaik finālā zinām vesels trīs finālistus. Bet nu gan laiks paziņot šodienas pirmos momentu loterijas bagāts papildspēles laimētājs. Un atgādinu, ka veiksmīgā bagāts papildspēles biļetē var slēpties viens no trim vienā sērijā sastopamajiem 150 000 eiro naudas laimestiem, kas ir līdz šim lielākais momentu loteriju laimests Latvijas vēsturē. Taču, ja savā biļetē neatrodat nevienu no laimestiem, biļeti ārā noteikti nemetiet. Saglabājiet to un reģistrējiet. Un tātad šodien atbilstoši pārdošanas rezultātiem 500 eiro ir laimējuši trīs reģistrēto biļešu īpašnieki. Un tie ir Gunārs Liepiņš, Roberts Zvirgzdiņš un Santa Eberliņa. Un atgādinu, ka jau pavisam drīz mēs paziņosim nākamos astoņus, kuri katrs saņems 1000 eiro naudas laimestu. Bet nu gan laiks mūsu ceturtajai auditorijas spēlē labirinta spēlē. Ligita, lūdzu! Autorijā labirinta spēlē debitēsim mēs abi. Gan es, gan mans partneris Raimonds Cers. Labrīt, Raimond! Prieks jūs redzēt un pirmo reizi viesoties Super Bingo studijā. Nē, studijā bijis. Studijā esat bijis, bet labrīt spēli neesat spēlējis? Kādu citu autoriju spēli? Nē. Nu redz, tad jau pirmo reizi tāpat debitēsiet pie spēles iekārtas, vai ne? Mums gan ir vajadzīgs vēl viens spēlētājs, tāpēc noraicināšu tevi noskaidrot, kurš tad būs. Jā, tu daļu to arī ļoti labprāt noskaidrošu.
Un uz šī rīta labirintu spēli, mūsu noslēdzošo auditorijas spēli, mīļi aicinu. Auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru 19. Numur 19. Jānis Kirš no Salatgrīvas mums pievienojas. Nu, izmetīsim kādu līklocīti pa labirintiem. Labrīt, prieks arī jūs satikt. Nu, kungi, tad dosimies spēlēt. Labrīt spēle noteikti daudziem no jums atgādina bērnībā spēlēt, vai arī joprojām varbūt kāds arī uzspēlē ar bērniem, ar mazbērniem. Tāda spēle kā cirks. Nu, tad šodien arī mēs to mēģināsim realizēt. Vienīgi te tas labums ir, ka ja cirka kaut kur var nokrist, atpakaļ, tad šeit nekur nevar nokrist. Atpakaļ var tikai doties vienīgi uz priekšu. Raimonds un Jānis ir mani partneri šajā spēlē. Nu, tad skatīsimies, kā jums veiksies. Un katram no jums četri gājieni. Tātad katrs varēs izlozēt četrus rimbulīšus, kuri atrodas stikla traukā. Un sāksim, Raimond, mēs ar jums. Lūdzu, izdariet savu izvēli. Izvēlēties vienu no rimbulīšiem. Var droši tur jaukt un maisīt. Un skatīsimies, kāds jums ir skaitlis. Divi. Tātad mēs ar jūsu sarkano kauliņu dodamies viens un divus gājienus uz priekšu. Lūdzu, Jāni, piemēru esam parādījuši. Tagad atpaliet, kāda ir jūsu pirmā izvēle. Ļoti labi, sākām mēs ar 5. 1, 2, 3, 4 un 5. Pirmos gājiens esat veikuši. Varam turpināt. Lūdzu, Raimonda. Tā pieticīgi, nemaz tur pa to trauku negribas pajaukties, ja? Labi, 1. 1 gājiens ar Raimondam. Kāda būs jūra atbilde? 4. Un zeltnais kauliņš dodas 4. 1, 2, 3 un 4 reizes uz priekšu. Esam spēles pusē. Vēl mums ir katram spēlētājiem divi gājieni. Raimond, lūdzu, jūsu trešā izvēle. Un trešais cipariņš šajā rītā jums ir 2. Nu, tad tagad tiekam mēs uz tām naudas summām 1 un 2. Lūdzu, Jāni, Jānis jau ir veicis savu izvēli. Trīs. Trīs, jā. Tā. Viens, divi un trīs. Izšķirošais gājiens tagad katram no jums. Tas arī būs noslēdzošais, tāpēc varbūt tur tā. Pamaisam kaut ko, varbūt, ja vēlaties. Ja nē, nemaisiet. Un tātad Raimond šo spēli noslēdz ar trīs gājieniem uz priekšu un apstājas uz summu. Viens, divi. Trīs apaļiem 2000 eiro. Pagaidām, jā, mēs gan nezinām, kā tas rezultēsies, jo mums vēl jānoskaidro Jāņa pēdējais gājiens un Jāņa pēdējais skaitlis, par cik tad gājieni uz priekšu viņš dosies savu kauliņu, un tie ir 4 gājieni. Nu, tad skaitām. 1, 2, 3 un 4. Tieši tā mēs dalām summu uz pusēm un abas spēlētājas sveicam ar apaļu 1000 eiro. Aicinu Nori sveikt mūsu labirinta spēles laimīgos dalībniekus, kuri nu jau katrs ir par apaļu 1000 bagātāks. Savukārt tas nozīmē to, ka vieta finālā mums ir brīva un tā tiks kādam no autori spēlētājiem. Bet tagad gan mums ir laiks noskaidrot Noriņu, kurš tad labirinta spēle uzspēlēs pēc nedēļas. Jā, un esam saņēmuši 1538 komplektus. Un, lai piedalītos labirinta spēlē, kā jau ierasts, viss, kas jums jāizdara, ir jāiesūta tieši tāds komplekts, kādu pašlaik redziet savos TV ekrānos. Un jau nākamu nedēļu labirinta spēlē. Mīļi gaidīsim. Iloto spēlētāju Kasparu Veiguru. Sveicam Kasparu, bet mēs gan turpinām ar noslēdzošajām lototrona bumbiņām. Noslēdzošā lototrona kārta ir uzsākta. 21. 210 tūkstoši eiro ir šī rīta superbingo uzkrājums. 40. Robežbumbiņa. 46. Vēl viss ir iespējams un superbingo arī šajā rītā var krist. 15. 17 atminēti skaitļi. Viens līderis šobrīd. 53.
15. Vēl 5 bumbiņas līdz robežbumbiņai. 18 skaitļi atminēti. 43. Nu jau 19 skaitļi atminēti. Un vienam spēlētājam tas ir izdevies. 49. Vēl 3 bumbiņas līdz robežbumbiņai. 39. Man jau sirds notrīsēja. Pirmais rāmis mums ir izkritis un viens laimētājs. Apsveicam. Bet joprojām 19 atminēt skaitļi un viens līderis. 61. Un vai nākamā bumbiņa nesīs mums super bingo? 32. Šajā nedēļā nenesīs, bet bingo noteikti kādam gan tiks. 9. Jā, tas nozīmē to, ka nākamnedēļ super bingo uzkrājums jau atkal augs. 212 tūkstoši. 4. Savukārt robežbumbiņa gan būs mazākā. 39. 14. 4 līderi ar atminētiem 19 skaitļiem. 62. Un te arī bingo! Viens laimētājs sirsnīgi sveicam! Un spēlētājs savu laimīgo kvīti iegādājies internetā iLoto. Pēc četrām autorijas spēlēm esam noskaidroši 3 finālistus un viena vieta mums uz zirga vēl ir brīva. Nu jā, tā varētu pieteikt šī rīta finālu, bet kur tad ir tie laimīgie finālisti? Todaļ es jums arī atgādināšu. Kā pirmais finālā mums nonāca Dagnis Miruškins no Selecgrīvas. Dagni, lai jums sveicas, atteicāties no 500 eiro. Kā otrā savukārt Elita Sevruka no Liepājas mums startēja finālā. Nu, Elitai jau latiņa ir augstāka, 950 eiro. Bija tā summa, no kuras jūs atteicāties, un savukārt no 1050 eiro summas lielas atteicās mums Aivis Klīve no Rīgas, lai nonāktu finālā. Un, nu, kas zina, kā tas viss beigsies, vai ne? Varbūt tieši jūs būsiet tas laimīgais, kurš griezīs lielo laimes račajā rītā, bet varbūt arī Dagnis, Elita vai arī ceturtais. Kurš ir ceturtais? Nora, noskaidrosim. Jā, un ar noslēdzošo vietu finālā šajā rītā sveicam spēlētāju ar kārtas numuru. 30. Numur 30. Jānis Runzāns no Rīgas mums pievienosies kā ceturtais finālis. Nu, burvīgi, Elita, jūs kā vienīgā puķa starp trīs kungiem šajā rītā. Lai tas uz laimi, nezinu, bet nu, noteikti būs jāpacīnās visiem finālistiem. Bet vēl man gribas jūs nedaudz paspīdzināt, lai izjūta to īsto finālu garšu. Un tikmēr mēs pievērsīsimies pārsteigumu spēlēju. Un auditorijā noteikti tagad ir manāms liels prieks, jo šīs summas ceļos pie jums. Un sāksim mēs ar 500 eiro, kuram tad tiek šī te skaistā burvīgā summa, Nori. Un šī skaistā burvīgā summa ceļo pie auditorijas spēlētāja ar kārtas numuru 3. Numur 3 – Liega Poste no Valkas. Apsveicam! Burvīgi, nu, summas aug 950 eiro. Un šis jaukais pārsteiguma žests šajā rītā ceļo pie auditorijas spēlētāja ar kārtas numuru 12. Numur 12 – Valdis Apša no Rīgas. Valdi, burvīgs rīts iesācies, apsveicu. Nu, un savukārt tā lielākā šī rīta pārsteiguma spēles summa 1050 eiro. Jā, un šī summa iepriecinās tūdaļ auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru 20. Numur 20 – Mārtiņš Kaža no Rojas. Mārtiņ, sveicieni! Apsveicam! Nu, lūk, dargie finālisti, tas arī viss. Atkal mēs atgriežamies pie jums un esam gatavi uzsākt finālu. Jā, mēs esam gatavi lielajam finālistam, lai noskaidrotu, kurš tad šodien dosies iegriezt mūsu lielo laimes ratu. Bet līdz tam aicinu Noru pie mums šeit studijā un katru no spēlētājiem attiecīgi izdarīt izvēli, izvēloties 3 kubus. Un varat izkārtot tādā secībā, kādā pašiem šķiet visprecīzāk. Varat jaukt kaut ko, varat nejaukt. Kad viss ir skaidrs, zināms, tad gan noliekam skaisti visus 3 kopā un vairs neko nemainām.
Tātad pirmie trīs fināli savas izvēles ir izdarījuši. Nu, un Jānim, patiesībā visvienkāršākais tas, kas ir palicis, tas ir palicis. Vai ne? Nu, ko? Sāksim šķetināt mūsu fināla spēli. Sāksim mēs ar Dagni, un Dagni šajā rītā atteicās no 500 eiro, lai turpinātu savu cīņu jau pie lielā laimes rata. Bet jūs esat ievērojuši, Dagni, ja? Visa spēle, šitā tā. Man jau liekas, ka tur iekšā tomēr ir tas satraukums. Tā tik sejas izteiks, ne par ko neliecina, vai ne? Vairs nav. No, ļoti labi. Tas arī bija mūsu mērķis. Labi, ko tad jūs esat noņēmuši saviem kolēģiem un cīņas biedriem, četrnieku un divnieku? Ļoti labi. Mazie cipariņi mums šeit nav nepieciešami. Elita, 7 eiro. 87 eiro. Maz. Atteicāties no 950, ja? Jā. Protams, ka gribas vairāk, bet vai šajā arī tā izdosies vairāk? Nu, nekas. Pagaidām, 87 eiro. Nekas. Pagaidām, vēl mums uz spēles ir 2000 eiro. To noteikti ir vērts atgādināt. Aivis nolicis beigās ar viennieku. Ļoti labi, pagaidām ir tieši 1 eiro. 601 eiro ir Aivim pēc pirmās kārtas finālā. Skatīsimies, varbūt tieši viņš būs tas, kurš saņems 2000. Un... Jāni, bet jums tur ir labi cipari, vai ne? Piecinieks, devītnieks un 395 eiro. Skatīsimies, kurš no jums tad saņems apaļs 2000 eiro. Lūdzu, Nora. Dagni, piedod. Nebūs jums. Noteikti kaut kas daudz vērtīgāks būs. Tā noteikti būs. Elita, šajā rītā mēs sirsnīgi sveicam ar... 87 eiro plus 120 eiro autorijas bonus. Paldies par burvīgo spēli, Elita. Aivis vai Jānis? Aivis vai Jānis? 601 eiro. Paldies, Aiva, arī jums par spēli. Un Jāni, 2395 eiro. Sirsnīgi jūs sveicam. Paldies arī jums par spēli. Nu, Dagni, tagad tas satraukums ir jālaiž vaļā. Un laidīsim vaļā to ar lielā laimes ratu iegriešanu. Esat gatavs? Jā. Nu, tad dodamies. Dagnis Miruškins no Salacgrīvas uzvarēja modas spēlē, atteicās no 500 eiro, lai dotos uz finālu. Līdz šim veiksmi Dagnim ir bijusi ļoti, ļoti liela. Esat nokļuvis pie lielā laimes rata. Nu, skatīsimies, ar ko dosieties māju, bet kas pašam vairāk kārojas? Kāds naudas lēmests vai automašīna? Nu, jau vairāk jau labāk. Jau vairāk jau labāk. Mašīna būs tikai viena, tas der? Naudas tūkstoši vairāki. Ja? Vai braucot uz Super Bingo studiju šajā rītā, bija kaut kādas sajūtas vai doma par to, ka gribētos nonākt pie liela laimes rata? Nezinu, kaut kā nedomāju. Nu, tā nedomājot, Dagnis ir nonācis pie lielā laimes rata. Tā droši vien mēs varētu novēlēt daudziem nedomāt un izpildīt šādu te veiksmīgu soli. Bet vai atcerieties, kur esat iegādājis savu laimīgo kvīti? Jā. Salacgrīva, benzīna tā kā. Degvielas uzpildes stacija, Circle K, Viļņu iela 4. Un šīs te vietas pārdevējiem mēs ar Latvijas Pastu starpniecību nosūtīsim arī skrīveru saldumu sarūpētos gardumus, lai labi garšo. Paldies par jūsu darbu. Bet tagad gan, dārga autorija, aicināšu jūs ar aplausiem atbalstīt Dagni. Un Dagni, lūdzu, grieziet iekšā Super Bingo lielo laimes ratu. Un tad jau arī redzēsim, ar kādu laimestu tad tas jūs sūtīs šajā rītā mājup. Lēnām laimes rats stājas un... Jauna automašīna Hyundai Tucson! Apsveicu! Lietam! Dagni, ziniet, kāda izskatās automašīna? Nē. Nē, būs iespēja to noteikti redzēt, un ne tikai redzēt, bet arī varēsiet sēsties šim spēkratam pie stūras. Un ar ko atbraucāt uz Super Bingo studiju? Škoda. Nu, ļoti labi. Tagad varēsiet braukt arī nākamreiz ar Hyundai. Vai zināt, kur būs tas pirmais ceļš, kur dosieties ar savu jaunu automašīnu? Pagaidam, nezinu. Bet ticat tam, kas šeit notiek? Laikam jau. Rīt noticēsiet un ticiet man, noticēsiet tajā brīdī, kad jums būs iespēja sēsties pie savas jaunās Hyundai Tucson automašīnas stūres. Ar to mēs arī Dagni sirsnīgi šajā rītā sveicam. Nu,
Man patīk šādas svētdienas, man patīk šī te rīti, bet mums noteikti ir vēl jānoskaidro noriņu, kuri divi pie mums viesosies pēc nedēļas. Jā, un tieši to arī šobrīd dodos noskaidrot, un esam saņēmuši 2113 komplekts, un lai nonāktu šeit pie mums Super Bingo studijā, jums jāiesūt Super Bingo ar vismaz diviem spēles variantiem, kas iegādāts iepriekšējā vai tekošajā kalendārijā mēnesī, un klāt var pievienot vai nu vienu nelēmējušu Moment Loterijas karnevāls biļeti vai nu divas nelēmējušas Moment Loterijas maģija biļetes. Bet ar 29. Kārtas numuru mūsu jaunajā skaistajā studijā jau pēc nedēļas mīļi gaidīsim Gunitu Grintāli no Talsiem. Mīļi sveicam Gunitu, gaidīsim jūs nākamnedēļ ar 29. Kārtas numuru, bet ar 30. Kārtas numuru. Šeit pie mums viesoties nākamnedēļ, un nākamnedēļ gaidīsim Inu Girucku no Jelgavas. Mīļi sveicam, bet tūdaļ nosaukšu jau nākamos papildspēles bagāts laimētājs. Jā, jā, līdz šim lielākais Moment Loterija laimes Latvijas vēsturē slēpjas tieši Moment Loterijā bagāts. Un nevajag skumt, ja gadījumā savā biļetē neatrodiet 150 tūkstoši eiro naudas laimestu vai kādu citu no daudziem laimestiem. Biļeti ārā nemetiet, noteikti saklabājiet to un reģistrējiet papildspēlē. Nu, piemēram, tieši tāpat, kā to ir izdarījuši mūsu nākamie astoņi veiksmanieki, kuri dodot savu otro iespēju savai biļetei ir tikuši pie 1000 eiro naudas laimesta. Un tātad atbilstoši pārdošanas rezultātiem ar 1000 eiro naudas laimestu sveicam Kristu Pētersoni, Solveigu Grigorjevu, Mārtiņu Bahmani, Ainaru Briedi, Ināru Katkovsku, Aigaru Strazdiņu, Egitu Gribušku un Ludi Liepiņu. Tikko iepriecinājām papildspēles bagāts spēlētājs, nu ir laiks iepriecināt mūsu dubultspēles spēlētājs. Un man ir patiesi prieks, ka šajā rītā mēs redzam visus četrus spēlētājus. Paldies, ka visi esat ieradušies un iepazīsimies, kuri tad ir tie laimīgie. Kā pirmais mūsu dubultspēlē startais Viestuvs Griķis no Tukuma. Labrīt! Kā otrais savukārt Edgars Veidemans no Dobeles. Labrīt! Kā vienīgā dāma šajā spēlē Laila Zīdere no Skrundas, labrīt, Lailo, un noslēdzošais savukārt Aldis Rusiņš no Talsiem. Nu, Kurzeme un Zemgala šajā spēlē šajā rītā tiek pārstāvēta. Pirmajā spēles kārtā uzdevums visam vienkārši noskaidrosim, kuri divi no jums mājā dosies ar naudas laimesu 1000 eiro, un savukārt, kuri divi jau spēle turpinās pie spēles iekārtas. Katram no jums viena izvēle, jāizvēlas viens no mūsu četriem rimbulīšiem, un lūdzu, Viestur, jūs kā pirmais arī izdariet savu izvēli. Edgars, droši, un tad jau skatīsimies, kuri divi tad būs tie, kuri spēlēs šīs papildspēles otrajā kārtā, lūdzu Laila, un kurus divus savukārt mēs varēsim sveikt ar apaļu 1000 eiro. Un, Aldi, nu, jums kas ir, tas ir, vai ne? Bet mēs ļoti labi zinām, ka Super Bingo pieredze rāda, ka pēdējiem ļoti bieži mēdz veikties. Nu, esam gatavi atklāt tās kārtis, un lūdzu, Viestur, vai būsi viens no spēlētājiem, kurš turpinās mūsu spēli? Tieši tā, pirmais spēlētājs, Viestur, tev liekam grūtākais uzdevums. Būs tajās pusē, kur neko nevar redzēt, un būs tas laimīgais, kurš varēs izdarīt sešas gājienas. Edgar, vai būsi tas, kurš arī turpinās šo spēli otrajā kārtā? Cerams. Nu, tad ver vaļā. Šajā rītā apaļi 1000 eiro. Sirsnīgi sveicam, Laila. Arī Lailai apaļi 1000 eiro. Nu, tas ceturtais laimīgais. Jā, Aldis pievienosies mums spēles otrajā kārtā. Jā, paldies, Nora. Nu, skatīsimies, kā tad veiksies Viesturam un Aldim. Viestuvs Griķis no Tukuma un Aldis Rusiņš no Talsiem ir tie divi laimīgie spēlētāji, kur pirmajā kārtā pieveica savus pretinieks, nu, ir gatavi cīnīties viens par otru. Starp citu, kā būs? Cīnīsieties viens par otru vai tomēr mēģināsim uz to vienlīdzīgi, draudzīgo, brālīgo rezultātu iziet? Iesim uz draudzīgo. Viestur, bet tu zini, ka tas ir diezgan grūts uzdevums, vai ne? Jā. Īpaši, ja tu nezini, kādas summas slēpjas otrā pusē. Tieši tā. Aldi, kādas ir jūsu sajūtas? Es ceru, ka būs draudzīgi. Ceru, vai ne? Jo droši vien būs sāpīgi redzēt, ja tās lielās summas ripos prom, tāpēc, nu, ceram uz draudzību, vismaz tā mēs esam izdomājuši, bet kā patiesībā būs, to mēs uzzināsim pēc pāris minūtēm, tāpēc Viestur aicina ieņemt savu spēles laukuma vietu, un Aldi, jūs arī savu spēles laukuma vietu savukārt. Es skaitīšu tās summas šajā pusītē, un Viestur, seši gājieni tavā rīcībā. Varam sākt ar pirmo, un tad jau skatīsimies, ar kādu summu māju dosies šajā rītā.
Apaļi 1000 eiro pirmo reizi. Varam turpināt ar otru gājienu. Pieskaitām vēl 1000. Šobrīd pēc diviem gājieniem ir 2000. Turpinām. 9000 eiro pēc trešā gājiena tiek pieskaitīti. Šobrīd pēc trim gājieniem viesturam ir apaļi 11000 eiro. Aldi, ko saki? Turpinām, ja? Turpinām, vēl trīs gājieni. Pieskaitām vēl vienu apaļu 1000. Šobrīd 12000 jau ir viestura pusē aizripojuši. Vēl divi gājieni. 500. Un noslēdzam mēs ar pēdējo gājienu, kas pievieno viestura summai vēl apaļus 500 eiro. 13000 eiro šajā rītā ir viesturam un Aldim savukārt 5000 eiro. Un puiši jau malačus zina, kas jādara. Mēs atgriežamies spēles laukumu vidusī. Nu, viestur, kā ir? Kādas sajūtas? Patīkums, protams. Bišķiņ vairāk nekāds brālīgums, vai ne tur sanāca? Nu, pirmai reizei varbūt. Pirmo reizi spēlē. Pirmo reizi esi pie mums. Jā. Un Aldi, jūs ličnajā? Labi. Ļoti labi. Viss pirmo reizi esi arī? Nē, bija kādreiz vecajā studijā. Vecajā studijā bijāt, bet jaunā studija daudz skaistāk. Mēs arī labi. Turpat. Tas jau bija galīgs, un es tad pat vēl vispār nebija. Labi, sirsnīgi sveicam vēlreiz mūsu spēlētājs ar lieliskajiem laimestiem. Un savukārt, todai pat mēs nosauksim tās laimīgās piecas vietas, kur ir iegādātas tās kvītes, kuru īpašnieki pie mums ciemosies jau pēc nedēļas. Un, ja arī jūs vēlaties uzspēlēt dubultu spēli, tad turpiniet spēlēt Super Bingo ar 5 spēles variantiem. Uz viens kvīts un ar atzīmi par dalību papildu spēlē Jokers. Šajā rītā uz dubultu spēli kopā iegādātas 8096 biļetes. Un pirmā laimīgā kvīts, ar kuras īpašnieku mēs nākamdēļ tiksimies kā 31. Autorijas spēlētāju, ir iegādāta internetā iLoto. Savukārt, otrā laimīgā kvīts iegādātā Latvijas pastā Suntažu pasta nodaļa māja fórums Suntaži. Un attiecīgi trešā, ceturtā un piektā laimīgā kvīts visas arī ir iegādātas internetā iLoto. Sirsnīgi sveicam un aicinām visus laimīgos zvanīt pa tālu ir numurs 6722-7681 un reģistrēties jau tūdaļ pat. Bet vēl pirms es lūdzu Noru noskaidrot nākamās nedēļas TV izlozes ciparu kombinācijas, atgādināšu jums, dargie spēlētāji, ka zvanot un reģistrējoties noteikti turiet pa rokai kvīti, jo jums prasīs arī nosaukt kvīts numuru. Bet tagad gan, Nora, visu uzmanību tev sauc nākamās nedēļas TV izlozes ciparu kombinācijas. Jā, viņš paldies, Ligita, esmu gatava sākt šī rīta TV ciparu izlozi. Esmu, kā jau Alleša, tepat postenī pie mūsu termināla un sagaidu jau pirmos TV izlozes ciparus. Un tie ir 2, 3, 9, 1. Un šī rīta TV ciparu izloze turpinās. Un mēs sagaidām jau nākamos veiksmīgos TV izlozes ciparus skaitļus. Un tie ir 1, 5, 4, 5. Un oktobra priekšpēdējās svētdienas TV ciparu izloze vēl aizvien turpinās. Un mēs sagaidām 2, 9, 6, 5. Bet tā kā mums vēl aizvien ir nepietiekams pretendentu skaits, tad TV izloze turpinās un mēs sagaidām nākamos TV izlozes ciparus un tie ir 3, 4, 7, 1. Un mums vēl aizvien ir jāturpina, sagaidot jau 5. veiksmīgo TV izlozes ciparu kombināciju un tā ir 7, 6, 8, 8. Un tieši šādas izrādījās šī rīta veiksmīgās TV izlozes ciparu kombinācijas. Un ja kādi no tām sakrit ar jūsājo, tad aicinu nekavējoties zvanīt pa tālruni 67224906. Un kā jau Alleša atgādināšu, ka dalībai tiek reģistrēts ierobežots dalībnieku skaits, kas noteikts Latvijas Loto TV auditorijas spēļu perioda noteikumos, zvanu pieņemšanas kārtībā. Jā, un kā Alleša, mēs ļoti gaidīsim jūsu zvans, lai jau pēc nedēļas tiktos šeit Super Bingo studijā. Jā, Ligita, bet atklāja, kā tad mums veicās šodien. Man šķiet, ka mums šodien veicās ļoti labi, un to, cik labi jūs varat redzēt arī šeit grafikā, televizoru lejasdaļā, bet īpaši sveikt šajā rītā. Noteikti mēs vēlamies Dagni Miruškinu, kurš nu jau uz salats grīvu dosies ar jaunu automašīnu Hyundai Tucson.
Jā, bet visi tie auditorijas spēlētāji, kas netika izlozēti nevienai no spēlēm, katrs, kā jau ierasts, saņems auditorijas bonusu, lai mestu 120 eiro apmērā. Nu ko, rudens ir pārņēmis mūsu prātus, un mēs ar nepacietību gaidām novembri, kad mēs arī svinēsim mūsu mīļās Latvijas dzimšanas dienu, 101. Un tam par godu mēs arī 100 gadus loterijas papildu spēlē izspēlēsim īpašu svētku, lai mestu 100 000 eiro. Jā, nu jāsaka, ka tik svinīgam notikumam par godu, gan jau arī, ka daudzi pasteiksies saklāt bagātīgu svētku galdus. Tā, tagad es nojaušu, ka tu mūs vedi no kādiem īpašiem svētkiem. Ja? Kaut kas īpašs šodien svinams? Jā, šodien tiek atzīmēta starptautiskā pavāru diena. Un jāsaka, ka šī gada tēma man ļoti īpaši saista. Proti tā ir par veselīgu pārtiku tiem, kas aug. Lai motivētu bērnus, pusaudžus, jauniešus un, protams, arī viņu vecākus, arī ikdienā sakot līdz veselīgam uzturam. Nu tad šodien nekādas našķošanās, savukārt es biju cerējusi, ka tu teiksi, ka visos restorānos šodien ir pieejams kompliments no šefa, kas uzlabot arī šo svētdienu vēl vairāk un padarīt to vēl saulaināku. Jā, nu, bet jāsaka, ka saulaināku šo dienu varam padarīt tikai mēs paši. Ar savu attieksmi, ar saviem smiekliem un ar spēju, protams, sagādāt prieku saviem apkārtējiem. Jā, un prieku mēs noteikti mākam sagādāt Super Bingo studijā un atgādināšu, ka uz nākamo nedēļu ir audz arī Super Bingo uzkrājums. Un tas ir jau 212 000 eiro un izspēlēsim mēs to līdz 39. robežbumbiņai. Jā, un noteikti nepalēdiet garām iespēju noskaidrot, tas beidzot tiks izspēlēts vai ne. Tiekamies jau pēc nedēļas pie TV ekrāniem. Atā, lai jums augsts brīvdienas! Super Bingo izlozes rezultāti.